Labrīt! Labrīt! Mēs ar Andreju jau tiekamies kā uz darbu nākotnē rītā kopā, jo šodien jau runājām supernovas sakarā. Bet par to kvotu runājot, es nezinu, jūs pēc tam salikāt, ka tomēr var paplašināt un palielināt to kvotu vai Eirovīzijas iespēju dāvīt? Nē, nu, pirmkārt jau nav tādas kvotas un viss jau beigās ir mūsu pašu rokās. Tas psiholoģiski, es domāju. Jā, jā, jā. Bet, nu, es domāju, ka Eirovīzija noteikti bija tāds liels grūdienis, lai notiktu arī šis koncerts, jo kad kaut kas tāds liels beidzas, parasti ir tāda tukšuma sajūta un gribas kaut kā to tukšumu aizpildīt un vislabākais ir nospraust kaut kādu jaunu mērķi, uz ko doties un mūsu gadījumā tas bija šis te koncerts un būtībā viss šis laiks. Būtībā sākot ar pirmo dienu, kad atgriezāmies Latvijā, ir aizgājis gatavošanās darbos. Kas ir tās vibrācijas, kas jūsos pašos šobrīd ir tās aktuālās un ko jūs gribat aiznest cilvēkiem? Pirmkārt, mēs gribam parādīt, kā mums ir gājis principā visā grupas pastāvēšanas laikā, jo daudz cilvēku būs tādi, kas nāks uz Sudden Lights koncertu pirmo reizi. Un, jā, un arī gribu satikties ar mūsu ilgadējiem klausītājiem, mūsu faniem. Tas nozīmē, ka jūs esat koncertu veidojuši tā chronoloģiski, varbūt izējam cauri grupas daudzajām desmit gadēm. Precīzi, īstenībā ļoti labs minējums. Jā, jā, mums būs atsevišķs koncerts segments, kas būs veltīts tieši grupas pašiem pirmatnējiem skaņdarbiem. Un jā, tad vispār reizē gribam parādīt visu jaunāko, kas mums ir, bet arī atskatīties uz to, kā viss sākās. Atskats pagātnē. Un skats nākot. Es to pieminēju, tu tukšumu sajūtu pieminēju, nu pat es domāju, tā ir tāda, varbūt jau tad, nu, narkotiskā atkarība, kas iestājas no tāda lielu skatuvi mēroga, to, ka liekas, jau, tukšu vajag vēl, vajag lielāku, vajag un tā. Bet tā, absolūti, nu, kā jau saka arī lielie meistari, ka no tiem aplausiem jau veidojas kaut kāda atkarība, tāpat kā Raimunds Pauls ir vairāk kārt teicis, ka no skatuves ir, nu, nokāpt nav iespējams būtībā un Tā ir pilnīga taisnība. Ir visu laiku izveidojis tādu vēlmi vienkārši pēc jauniem, jaunu adrenalīnu, droši vien, ka tā var to teikt. Jauniem lokiem. Kāpēc koncerts ir brīvdabas estrādē? Vai tas bija svarīgi, ka ir tieši šāda tā vieta? Tā doma mums bija pagarināt vasaru. Un tā kā nu, tā vasara patiešām tuvojas jau beigām. Kaut gan mēs ceram, ka sestdien būs labs laiks, un tāds arī būs. Mēs soli labu laiku. Jā, protams, bet jūs reāli paveicās, jo pagājušā gadā septembris bija tāds, ka nu, vai dieniņi labāk nedomā par brīvdabu. Tā gan mūsu menedžmenta komanda jau saka, ka viņi sarunājuši to, ka laiks būs labs. Bet, protams, tas bija mums izaicinājums, pirmais koncerts ārā, un kur vēl labākā meža parka priežu ieskauti un Jā, nu un Meža parks jau vispār ir tāda simboliska, spēcīga vieta, gan dziesmu svētki, gan jau šogad bija dziesmu svētki un vēl tas pats lielais koncerts un atceramies arī Čikāgas piecīšu koncertu pirms daudziem gadiem. Nu, Meža parks ir kaut kāda maģiska vieta mums, mūsu tautai, un tāpēc arī mums gribējās būt dalībniekiem šajā visā. Es kad apkārt rakstā lasīju, ka mūziķi esot bijuši gatavi pat riskēt, salīt, tā lai, nu, tiešām nav jumta arī skatu, vai Mārtiņ, nu, piemēram, nu, tas instrumentiem arī, ne tikai sevi jāris, tur risks ir, ka īsai aiziet kaut kas. Jā, es gan cīnījos, lai par to, lai man būtu jumts vismaz. Ā, nu, virs bungām, jā, bet neviens neņēma vērā viņa cīņu. Viņš neņēma vērā, un es, jā, mēs rūpīgi sakojam līdzi laikam prognozēm, un izrādās, ka... Jā, bet, nu, patiesībā jau mums ir arī rezervas variants, jā, nu, Pēkšņi ir baigais gāziens. Un tad ātri var uzrullēt kaut ko. Mums kaut kas būs, bet nu, skaidrs, ka pirmkārt jau mēs gribējām, lai šī skatuve ir tādas kā atplestas rokas, bez jumtiem, bez tādas noslēgtības, lai būtu pēc iespējas tuvāk klausītājiem. Dažos vārdos draugi, viesi, kaut kādi īpaši, vēl citi aicinātie? Jūs. Jā, nu, mums ir bijušas vairākas sadarbības grupas vēsturē, un jāsaka, ka lielākā daļa... Ne, visi. Visi? Visi. Visi iespējams būs. Mēs atstājam intrigu. Jā, un nu, tiešām ir forši, ka uz tādiem lielākiem koncertiem var piebiedroties arī draugi un paspilkināt to programmu. Un par šo rīt ir desmit. Leon Somov un par Pigs Jacks mēs esam. Oh, jā, mēs varam noteikti pastāstīt. Mums būs koncerti īpašie viesi, koncerti iesildītāji lomā, divi izpildītāji no ārzemēm. Startautisks būtībā festivāls jau veidojas. Un, viena no šiem būs grupa Pigs Jacks no Itālijas. Un viņus mēs satikām Eirovīzijā un iedraudzējāmies. Un viņi ir tāds kārtīgs rock'n'rolls prīdzeklis. Un es domāju, ka tur viss būs
būs kārtībā. Un savukārt otrs iesildītājs ir Leons Somovs no Lietuvas, kur arī iepazinām Eirovīzijas sakarā, jo viņš veidoja mūsu dziesmas remiksu. Nu, ka nepārsilda būs jātur tam pašiem pēc tam. Jā, pārkarsēs, jā. Andrija prasīja par šo rītu. Ko jūs šorīt mums atzināsiet? Un šorīt mēs gribētu nospēlēt mūsu pagaidām jaunāko pašu veidoto singlu. Dziesmu mēs turpināmies, un šī dziesma kaut kādā ziņā ir kļuvusi par šī koncerta neoficiālo hīmnu. Līdz ar to nebija citu variantu. Bija jāspēlē šī dziesma. Mēs turpināmies. Turpinieties, lūdzu. Balējās ļaudis un dzēra vīnu, garām pabrauca bārskaru limuzīnu. Es tikmēr filmu atpakaļ tīnu. Varēju par advokātu mācīties, bet man teica Dievs, lai es rakstu dziesmas, varbūt spēšu ar tā aizstāvēties. Un tikmēr pār jumtiem riet saulē, mēs turpinām iet. Laiks pārcēl, savas balses šis brīdis vairs neatkārtosies. Vai tas, ko šeit darām, ir īsts vai feiks? Vai esam mēs ubaki vai arābu šeiki? Vai tad nav vienalga, ko kāds par mums teiks? Jo arī šovakar pār jumtiem riet saulē. Mēs turpinām iet. Es jūtu, ka patiesība nenomirs, bet sajūtas nevienmēr nepiedīt. Vai kāds vēl šeit klausās, vai kāds mums vēl dzird? Aizslogi tikmēr pār jumtiem riet šau. Mēs turpinām iet. Kaut varētu tā droši uz priekšu iet, nepaklūpot uz asfalta ielāpiem. Tik paši saprotami, kāds ir nasies. Pār jumtiem riet saulē, mēs turpinām iet. Nu ko, aplausu, lai iet!